Restaurātoru uzdevums ir ne tikai saglabāt un atjaunot kādu vērtīgu eksponātu, viņi savā darba procesā arī iedziļinās izpildījuma veidā materiālā funkcijā un reizēm uzdurās noslēpumiem. Un nekur nav vairāk noslēpumu kā mēbelē, ko sauc par kabinetu. Ar to saprotot nevis telpu, bet greznumu priekšmetu, kastveidīgu greznumu priekšmetu, kam vienlaicīgi bija arī sava noteikta funkcija. Šis kabinets kalpoja vērts lietu naudas un citu līdzīgu priekšmetu glabāšanai, un līdz ar to tajā pilnīgi obligāti bija slepenās atvilknes, ko varēja atvērt tikai atvērot kādu citu atvilkni un ieejot šī priekšmeta dzīlēs. Kabineti parādās 16. Gadsimtā un saglabā savu popularitāti līdz pat 18. Gadsimta sākumam, un visvairāk to ir Vācijā, arī Ziemeļitālijā. Mūsu priekšā ir melnkoka kabinets ar ziloņu kaula inkrustāciju, Vācija, Augsburga, 17. Gadsimts. Tas ir ceļojuma sekretars dokumentu glabāšanai ar slēptām atvilknēm. Apdarināts ar melnkoku, un tas ir ziloņu kauls, tas baltais gravēts, un tāpat tās arī visi metāla daļas ir gravētas, ļoti smalks darbs. Bet kas tas īpatnējais, ka viņam ir daudz slēpto atvilkņu. Nu, teiksim, te tā dekoratīvā virsdaļa, arī atvilkne, te, teiksim, parādus darbojās. Tad šeit atvilknīts, nu, purs pats par sevi saprotams, ka viņas darbojas, bet ir tādas noslēptākas vietas, teiksim, šeit te ir atvilknīte. Ja? Te tālāk ir atvilknīte, tāda smalka. Nu, tas lielais noslēpums ir atkal aiz atslēgas. Te tāda niša ir. Liekas, ka ar to viss, teiksim, izteiks, bet tas nav. Tur tas lielākais noslēpums. Un kā tur tiek klāt, tas ir tā, šito te izņem ārā. Un te ir mazas atvilknītes plānas. XVII. Gadsimta gaitā kabinetiem pievienojās vēl viena funkcija, ne tikai būt grazniem un dot iespēju paglabāt vērtīgas mantas, tur nāk klāt arī rakstīšanas funkcija. Tur var pievienot arī atvāžam plāksnes, kuras var rakstīt, un 17. Gadsimtā pamazām kabinets pārauga rakstāmskapī, mēbelē, kurai ir milzīga loma visu 18. Gadsimtu. Tā ir mēbele, kuras centrā ir liela atvāžama plāksne, pie kuras var piesēsties un rakstīt kādu dokumentu. Mūsu priekšā ir rakstāmskapis, kuras zeme izgatavots 18. Gadsimtā, domāts dokumentu rakstīšanai un glabāšanai. Izņemam virsmas atbalstus, attaisam rakstām virsmu. Šeit ir dažāda lieluma atvilknes, kur glabāt dokumentus. Var salikt pēc alfabēta. Arī šeit ir dažāda lieluma atvilknītes. Un papildus aiz aizslēgtām durtiņām. Gan lielākas, gan mazākas. Thank you.
Mūsu priekšā ir rokdarba lādīte, izgatavota 18. Gadsimtā, kā dāvinājums kādai dāmai. Par to liecina iniciāļi, kas ir ieslēpti intarsijas lenšu vijumā. Lādīte ir interesanta ar to, ka viņas apakšā arī ir interesēta. Un šeit ir paslēpta poga, kas atver lādītes slēdzeni. Atverot vaļā lādīti, mums atklājās dubultais dibens, kuru izņemot, ir apakšā četras atvilknītes. Lai viņas attaisītu, ir jānospiež šī maliņa. Nospiežot šo maliņu, izvākās atvilknītes. Astoņpadsmitā gadsimta gaitā arvien vairāk attīstoties ceļošanai, arvien vairāk arī nepieciešamība ir pēc portatīviem priekšmetiem, ko var ņemt līdz to skaitā arī rakstīšanas vajadzībām. Un skaidrs, ka nevar paņemt līdz rakstām skapi, bet var paņemt līdz kasti, atvāžam kasti, kurā ir iekšā viss vajadzīgais. Rakstām virsmu titnic un trauciņš smiltīm, lai rakstīto varētu nosusināt. Mūsu priekšā ir ceļojums sekretārs. Viņš ir restaurācijas procesā. Un sarežģīt nevis tā vizuālā restaurācija, bet taisn tā konstrukcija, kas ir iekšā. Un viņš arī ar zināmiem noslēpumiem. Un caur to viņš ir ļoti interesants priekšmets. Manuprāt, unikāls priekšmets. Ja? Tad es mēģināšu parādīt, kā tas izskatās. Tur, lai tikt iekšā, šitie ir tāds caurumiņš. To caurumiņu nospiež, tur padarīt. Caurumiņš. Un atverās smuki, ja? Dokuments noslēpt. Lai to atvērt, tad šitos nofiksējam. Un atveram vaļam. Nu, ļoti skaisti iekšpusīt. Te ir šitajā ir tinte šitajā trauciņā un šitajā trauciņā smiltis, ja? Te var redzēt caurumiņu un tur bija arī smiltis. Nu, kas interesants, ka te ir šito daļu var izņemt ārā. Tā uzmanīgi. Kaut kur sprūst. Un padomājies, ot, izņem ārā, te var noslēpt kaut ko, tā jau ir viena slēptu vieta. Tad interesanti, arī te ir dubuli dibens, kā jūs redzējat jau iepriekš, tad ņem šito ārā. Ļoti uzmanīgi, viņa tā smikt nāk, ja izņemās ārā. Mēs noliksim šitai. Lai būtu. Šeit ir dubuli dibens, ja? Tas mums jāizņem ārā. Te ir tāds mazs caurumiņš, var tur nofiksēju to. Atlec vaļam tas dēlīts, tas dibens, un te izņemsim dubuli dibenu ārā. Nu, ar te nav viss. Mums vajadzētu te kaut kur tikt iekšā. Tad te tāds dēlīts, kas kustās. Ja? To vajadzētu izņemt ārā. Nu, nevar izņemt. Izrādās, ka šitas jāizņem ārā. Un tad, lai to vaļā, tad nospieši to dēlītu. Atsprakst vaļam. Ja? To dēlītu izņemsim ārā. Un tur ir plauktiņš. Ja? Lai tikt te klāt, mums vajadzētu to plauktiņu izņemt. Un tas plauktiņš ir iesprūts, nevar izņemt, bet te, pa cik es zinu, viņam ir kaut kāds bloķētājs. Nu, lai to bloķētāju atbrīvot, mums ir jāizņem tintnīca ārā. Mēs izņemam tintnīcu, šeit mēs vienu tādu bloķētāju attaisās vāciņus vaļam, ja? To mēs izņemam ārā. Ja?
Un tad šeit akā bloķētājs izņemam to ārā, un tad var izvilkt to atvilknītā. Tā mēs izņemam atvilknītā. Jūs redzat, ka te ir akā tādi vāciņi priekšā. Lai tos izņemt, tad atņem, es vienatāsīšu šito te. Ja? Attaisies vaļam, un tur ir atvilknītes. Divas atvilknītes maziņas. Tur viņas tā fiksējās uz tām atsperītēm. Tagad es viņu nesalikšu kopā, jo viņš netik vienkārši liekās. Viņš nav domāts katru dienu virināt, tas ir noslēpums tās atvilknītes, bet iesim pie nākošās detaļas, pie tā vāciņa. Ja? Tas, kā mēs sapratām, tas vāciņš šitai vietā nāk te. Ja? Un arī tur ir savu noslēpumu. Te ir atslēdziņa, te spogulīts, ir spogulīts, tik tam ielikts. Atslēdz vaļam. Nu, šitā viņš atverās. To mēs noliksim nūst. Te ir tādas kabatiņas. Ja? Nu, tā nav aizpildīta. Un, lai pie tās kabatiņas tiktu, mēs nospiežam šito te dēlīti. Atlēdz vaļam. Tas attaisam vaļam šito, izņemam ārā šito. Un tur tāda grāmatiņa iekšā. Redziet? Un tagad pie tās grāmatiņas mēs pamēģināsim tikt. Viņa tur tā... Viņa nenāk tā. Redz, ka panāca jau visi. Tā ir. Tā mēs tikam pie tādas grāmatiņas. Un tad tas pēdējais noslēpums, ka tā grāmatiņa jāatver vaļam. Jāskatās, kur var redzēt, kā viņa atverās. Nu, atverās šitai. Ja? Tā ir divas grāmatiņas, katrā pusē viena. Tā, nu, visi noslēpumi. Nu, sarežģīt, manuprāt, ir šitā te lādīt.